Ko tad? Pamērīsim decibelos. Vai decibels ir tikai viens? Nu tad par to, kāda tā filozofija apakšā festivālām, kurš jau īstenībā daudz gadus, 9, ja nemaldos, notiek, tad arī Ilze varēs vēstīt vairāk šorīt. Labrīt! Labrīt! Jā, labrīt, kolēģi! Jau 9. reizi Jāzepa Vito Latvijas mūzikas akadēmijā norisinās šis te festivāls Decibels, un lai par to pastāstītu vairāk, šorīt mums ir pievienojies Rolands Kronlaks, Diāna Zandberga un arī Viktorija Pakalniece. Labrīt! 9. reizi. Katru reizi noteikti ir jāizdomā, kas jauns, ar ko pārsteigt, kas ir tie lielākie izaicinājumi un tas lielākais gandrījums, ko gūstat rīkojot šo festivālu. Nu, festivāla mērķis kā tāds noteikti ir likt sadarboties savstarpēji studentiem no dažādām katedrām, aicināt viesprofesors, viesmākslinieks, kurš strādā ar studentiem, kuri uzstājās. Noteikti viens no tiem komponentiem ir arī mūzikas tehnoloģija lietošana. Teiksim, šogad mums bija lielais Ksenaka projekts, kur piedalījās Sibelius akadēmijas pasniedzēji. Un jā, es teiktu, ka izaicinājums ir varbūt noturēt publikas interesi un katru reizi piedāvāt kaut ko jaunu un interesantu. Bet, nu, es domāju, arī ļoti svarīgi ir atcerēties to, ka tas notiek akadēmijā un ka centrā ir studenti un viņu aktivitātes. Un šis festivāls norisinās vairākas dienas. Katrā dienā kāds jauns pārsteigums. Trīs dienas jau aiz muguras, bet ko vēl varam sagaidīt no šīm te divām turpmākajām dienām? Jā, šodien, tad šovakar mums ir koncerts, kurš tiek veltīts balsī. Tad visa programma sastāv no skaņdarbiem, kuris atcerēti balsī. Balsī ar klavierēm, balsī ar elektroniku, balsī ar tubu. Balsī ar sitam instrumentiem, un es gribētu teikt, ka arī tie balss pielietojumi kā tādi ir ļoti daudzveidīgi. Mēs varam dzirdēt ļoti klasisku attieksmi, gan arī kā solo dziesmā, un ļoti eksperimentālu attieksmi, kur ir daudz čukstēšanas, runāšanas, kliekšanas un tā tālāk. Tā kā balss visās savās iespējamās izpausmēs. Un rītvakar mums būs arī ļoti īpašs notikums, izcilais amerikāņu džēza mūzikas komponists Darcy's James Argue uzstāsies ar apvienoto Domas skolas, Mediņas skolas un Akadēmijas Big Bandu. Un mēs dzirdēsim viņu mūziku, kura ir, nu, varētu teikt, tāds crossover, kurā ir gan roka, gan džēza, gan elektronikas elementi. Tā kā laipni aicināti. Un varbūt jums kā audzēknei pajautāšu arī, kas ir tas jūsu lielākais ieguvums piedaloties šajā festivālā un jā, kādas ir tās emocijas, ko gūstat? Es teikšu tā, ka pirmais un galvenais ieguvums noteikti ir tas, ka ir iespēja pirmatskaņot skaņdarbus, kur iepriekš nekur nav skanējuši, jo man ir milzīgs prieks par to, ka jaunie komponisti, un arī netik jaunie komponisti, grib un sāk eksperimentēt ar balsi, ar balsi iespējām. Un šie eksperimenti, protams, vēl ir tādā drusku nelielā iedīglī, bet es ļoti ceru, ka tuvākā laika posmā paplašinātās vokālās tehnikas un daudz citi paņēmieni tiks izmantot arvien vairāk un vairāk. Un šie koncerti ir fantastiski iespēja viņus izmēģināt dzīvē un paskatīties, kāda tad ir tā klausītāja reakcija. Tāpēc, manuprāt, vispār festivāla ietvaros ir ļoti vērts nākt uz šiem koncertiem, jo te ir tik daudz interesanti, ko varbūt uz citām koncertzāļu skatuvēm nav iespējams dzirdēt un redzēt. Labi, paldies. Un vēlējos pajautāt, nu, kas ir tas pats varbūt spilgtākais, kas tomēr jums šķiet šajā festivālā izceļas? Varbūt kāds mūziķis, kāds skaņdarbs vai kāda grupa? Jā, šajā festivālā ir viens nebijis notikums Latvijas mūzikas dzīvē. Tas bija otrdien izskanējušais Jaņa Ksenaka mīts par ēru, kurā piedalījās Somijas kolēģi. Tas bija tiešām iespaidīgi. Un kādi plāni turpmāk, vai jau esat domājuši par nākamo festivālu? Nu, ir viens koncerts padomā tieši, kas ir saistīts ar telpisko skaņu. Šis te telpiskās skaņas aspekts iet pēdējos festivālos sauri. Teiksim, šodien mums ir 2010. Arī lekcija, Olivera Kadela lekcija, skaņu inženiera, skaņu dizainera no Anglijas, tad viņš iepazīstinās ar šīm telpiskās skaņas iespējām, bet, protams, ka akadēmijā mēs jau vairākas gadus ar to strādājam, tā kā nākamajā festivālā arī paredzēts viens notikums, kas būs veltīts šai tēmai.
Labi, paldies, un es domāju, ka tagad baudīsim mūziku. Caurēm pareizi, jauni tie nav. Ne ko